Lai uzturētu vietējās nozīmes ceļus un ielas, to remontiem tiek meklēti arvien jauni un efektīvāki paņēmieni. Uz ierasto bedrīšu lāpīšanu autobraucēji raugās visai skeptiski, taču, ja to veidošanos novērš saulaicīgi, paildzinās asfalta kalpošanas laiks un seguma kvalitāte braukšanas drošību neietekmē. Šovasar daļu Madonas ielu remontē izmēģinot vecās asfalta kārtas reciklēšanas metodi. Tas ir ļoti labi, jo, kā saka, bedres ir jātaisa ciet īpaši ziemas periodā, pirms ziemas perioda, kad notiek temperatūras vārstības ap nulli un ūdens tiek iekšā bedrēs vai plaisās un sasalst izplešās un līdz ar to šīs bedres vai plaisas. Šie defekti tiek palielināti lielāki. Valdemāra bulvārs Madonā asfaltēts pirms 6 gadiem. Salīdzinoši nesen, taču segumā jau parādījušās bedres un plaisas, ko līdz šim pārsvarā laboja izzāģējot laukumu un pēc tam aizpildot ar sagatavotu asfalta masu. Šoreiz remontdarbus veic izmantojot esošo seguma virskārtu. Reciklē uzsilda veco asfalta kārtu, kur izveidojusies caurums un plaisas ir un piebarot klāt mazliet veco atgūtu asfaltu, kas ir, teiksim, nofrēzēs no ielām nost, piebarot klāt atjauno asfalta klājumu tādā stāvoklī, ka pat nevar pateikt, kurā vietā ir šuvis. Tā ir jauna tehnoloģija, kura labo bedres bez šuviem. Tas nozīmē, ka esošo bedri virsmu ap to uzsildu, tā uzkars līdz 200 grādu temperatūrai, kas ir asfalta klāšanas temperatūra praktiski, pat lielāka, un piepildu klāt frēzētu asfaltu, kurš ir uzsildīts jau iepriekšējā naktī, līdz ar to visu nolīdzina, rulli norullē un bedre paliek līdzene, tā kā nebīrs. Reciklēšanas priekšrocība ir ilgāks kalpošanas laiks un noturība. Iepriekšējais lāpīšanas variants bija tāds vienkārši aizmālēšanas periods, ka mēs strādājam ar augstu asfaltu augstākā laika periodā, tas ir ziemas periodā, pavasara periodā ar augstu asfaltu, bet tas nav tā kvalitāte. Tiesa, reciklēšanas paņēmiens jau daudzkārt lāpītam ceļa segumam vairs nederēs. Būtiski ir tas, ka var remontēt praktiski jebkuru asfaltu, bet galvenais ir, ka jābūt asfaltam, jo tur, kur tā asfalta nav, šī tomēr ir remonta mašīna, nevis klājēja mašīna, un saremontēt varam visu. Vecpiebalgas ceļu nevarētu ar viņu? Vecpiebalgas ceļu, diemžēl, nevarētu, jo tas jau ir sabrucis un tur lielāko daļu sastāda jau ielāpinātā ceļa. Pagaidām jaunā tehnika tiek nomāta no zemnieku saimniecības, kas dārgu aprīkojumu iegādājusies pateicoties Eiropas fondu atbalstam, taču nākotnē pašvaldība plāno šādu iekārtu iegādāties arī savā īpašumā. Paskatoties uz Latvijas ceļiem, uz to stāvokli un redzot šādu iekārtu darbībā Čehijā, un palīdzēja ļoti Eiropas Savienības atbalsts, kuru ieguvām jaunu uzņēmumu radīšanai lauku teritorijā. Līdz ar to radās šāda iespēja un darbs būs vienmēr. Šobrīd nākās pierādīt savu kvalitāti, jo labākā reklāma un labākie pierādījumi ir darbs. Šī tehnoloģija uz priekšdienām uz Madonā ir jādomā un jāskatās par to, ka, kā mēs redzam, ir izbūvētas lielākā daļa jaunas ielas un paskatoties ar to asfalta kvalitāti, kādu mūsdienās klāja iekšā, tiem ceļiem garantija ir varbūt 4-5 gadi, un ja mēs gribam saglābt šos asfaltus ilgākā termiņā 10-15 gadus, tad noteikti mums arī jādomā par šādu tehnikas vienību. Pašlaik Madonā, tāpat kā daudzviet Latvijas mazpilsētās, notiek intensīva ielu rekonstrukcija, tāpēc svarīgi jau šobrīd zināt, kā paildzināt jauno segumu kalpošanas mūžu. Lai arī tehnika maksā ļoti dārgi, apmēram 100 tūkstošus eiro, tās liederība turpmākajā ielu uzturēšanā atmaksātos, ņemot vērā tos miljonus, kas tiek ieguldīti brauktuvju rekonstrukcijas darbos.